Re, viss ēters ir te! Jā, bet likumi un ierobežojumi vien vīrusu neapturēs un nepalīdzēs paglābt medicīnas sistēmu no sabrukšanas. Mēs pat labam tiešraidē esam sazinājušies ar profesoru Haraldu Plaudi, Rīgas Austrumu Klīniskās universitātes slimnīcas ārstu un arī slimnīcas valdes locekli. Sveicināti, Plaškungs, situācija slimnīcā, kā mēs ziņās lasām, ir nopietna. Valdība ir lēmusi pēc būtības, valdības lēmuma pēc būtības balstās tajā, ka sabiedrība rīkosies atbildīgi, kā jūs kā ārsts un arī slimnīcas darba vadītājs teiktu, ko tad mums, ikvienam, katram no mums darīt, lai palīdzētu situāciju padarīt labāku? Labvakar. Nu, jā, mēs kā ārsti, protams, ikdienā šo situāciju redzam. Un tas, kur mēs esam šobrīd visi kā sabiedrība nokļuvuši, liecina par to, ka mēs visi izdarījuši kādu ļoti būtisku mājas darbu. Politiķi noteikti nav izdarījuši savu mājas darbu, varbūt mēs kā ārsti neesam pietiekoši skaidrojuši situāciju, ka arī sabiedrība kopumā nav izdarījusi mājas darbu. Arī līdz šim brīdim ierobežojumi ir pastāvējuši, un vai mēs viņus esam vai neesam ievērojuši, to mēs šobrīd ļoti skaidri varam redzēt, bet tas lielākais neizdarītais mājas darbs ir vakcinācija. Apmēram puse sabiedrības nav vakcinēta, un, protams, mums tā kārt nopietni noved pie šīs ļoti, ļoti sarežģītās situācijas, un man, diemžēl, nākas atzīt, ka šī situācija veselības aprūpē vēl attīstīsies. Jūsu skaidrojums šobrīd, kad tik ilgs laiks ir bijis cilvēkiem vakcinēties, izvēles iespējas, vakcīna dažādība, kāpēc cilvēki, jūsuprāt, to nav izdarījuši, nav paveikts šis mājas darbs? Redziet, parastā sabiedrība jau ikdienā to vīrusu neredz. Mēs ejam uz darbu, mēs braucam ar sabiedrisko transportu, mēs satiekamies, mēs šo vīrusu neredzam. Un, protams, tas mums rada tādu iluzoru iespaidu, kad varbūt tas uz mums neattiecās. Un ja mūsu rados draugos paziņos šī nelaime nav ienākusi, tad mums arī liekas, ka varbūt uz mums tas neattiecās. Mēs ārsti to redzam ikdienā, mēs esam smokstošos pacientus, mēs redzam nāvis, un mums tas liekas pavisam reāli, un droši vien, kad šeit arī ir bijusi pamaz skaidrošana. Jā, sacīsim šajā brīdī paldies profesoram Haraldam Plaudim, Rīgas Austrumu Klīniskās universitātes slimnīcas ārstam un arī valdes loceklim. Vēlam noteikti izturību jūsu darbā, cerot arī uz sabiedrības līdzatbildību. Nu jā, uz ko šobrīd gan, ko mēģina panākt gan ar šiem ierobežojumiem, par kuriem valdība joprojām turpina lemt, gan arī uz kuriem aicina arī ārsti.